Esiet sveicināti, mīļie brāļi, māsas, Jēzu Kristu stāvu priekšā, jeb man aiz muguras stāv Jāņa baznīca, kur atrodas Jelgavā. Daudziem jau zinām vieta, kur izlējās Dieva gars, un es ticu, ka šādas dienas mums vēl ir priekšā, un Dievs savu vārdu apstiprinās. Bet es vēlos īsi pateikties jums ikvienam par jūsu finansiālo atbalstu, par jūsu ziedojumiem, par jūsu mīlestību, kas esat līdzdarbojušies Dieva valstības darbā, atbalstot Latvijas lūkšanu tī kalpošanu. Es un visa mana komanda un arī mana ģimene vēlamies pateikties par jūsu līdzdalību, par jūsu sēju. Un mēs lūdzam, lai Dievs bagātīgi svētī jūs. Un es ticu, mīļie, ka ne tikai tas, ka jūs piedalaties, tas, ka jūs iesaistaties un sējat, bet es ticu, ka arī mūsu aizlūkšanas, mūsu pateicība Dievu priekšā par jums, tā nesīs svētību arī jūsu dzīvē. Dievs atalgo. Dievs atalgos, un viņš nekad nepalika parādā. Viņš ir tas, kurš dod mums visu, kas mums ir vajadzīgs. Daudz vairāk, nekā mēs spējam lūgt un sagaidīt. Es pateicos arī par jūsu atbalstu manu un manai ģimenei. Paldies par jūsu aizlūkšanām, lai Dievs jūs bagātīgi svētī un jau uz tikšanos.